Un paralēli streikam izglītības darbinieku arodbiedrība portālā Mana balss LV vāc parakstus, lai panāktu to, ka streika vienošanās prasību neizpildes gadījumā amatpersonām tiktu noteikta atbildība. Kā pauž arodbiedrība, pēc viņu domām valdība nepilda iepriekš panākto streika izbeigšanas vienošanos, taču atbildība pat labam par to nav paredzēta. Iniciatīvu līdz šim vakaram bija parakstījuši vairāk nekā 8,5 tūkstoši cilvēku. Apturēt mācību procesu pilnībā, skolēniem likt apmeklēt vien dažas mācības stundas dienā vai arī turpināt darbu kā parasti, kā darīt bija jāizlēm skolu direktoriem visā Latvijā. Pārsvarā direktori gan nestreiko, taču, piemēram, pierobežas lauku skolā Mērcenē skolotāju kolektīvu vadītāji solidarizējusies ar saviem kolēģiem. Atbalstu streikam pauž daudzi, to skaita arī vecāki. Zināmas nērtības tas gan radīs un turpina Dinija Jemeļjānova. Mēs esam viena komanda. Tā savu lēmumu streikot kopā ar pedagogiem pamato Mērcenes pamatskolas direktore. Šajā lauku skolā apmēram 15 km attālumā no Krievijas robežas mācās 94 skolēni. Visiem viņiem šajās dienās gan jāpaliek mājās, jo Ludzas novadā šī ir viena no divām izglītības iestādēm, kurām durvis streika dienās ir ciet, streiko gan pedagogi, gan administrācija. Vecāki esot brīdināti jau senu un reaģējuši saprotoši. Šajā brīdī tomēr tā ir arī vecāka rūpe, ne tikai mūsējā, kur šim te bērnam atrasties un kas viņu pieskatīs. Jo galu galā mēs arī esam vecāki. Tad, kad skolotāji atnāk no mācību stundām un gatavojās vēl stundām līdz vēlam vakaram, ko tad šie skolotāji dara, ko skolotāji bērni un ģimenes šajā laikā dara. No pierobežas ciemeta līdz Rīgai ceļā jāpavada apmēram 4 stundas. Lai piedalītos protesta gājienā, to vakar mēroja 2 no 16 šajā skolā strādājošajiem pedagogiem. Palikušie stāsta, ka streika dienas veltīs ne atpūtai, bet darbam. Man ir māmiņa dienas koncerts jāsagatavo, man ir jāpadara arī skolas nepadarītie darbi, ko es ikdienā neesmu paspējusi. Es kā konkrēti gatavoju malku, jā. Un salīdzinājumam, ja skolotājam alga ir 8,50 stundā, tad es palūdzu palīgu strādnieku, jā, palīgā, tad viņš man prasa 10 lēru par stundu, jā. Pedagogi jūtas izdeguši un nenovērtēti. 350 skolēnu mācās Rēzeknes trešajā pamatskolā. Tur šajās dienās gaitiņi ir klusāki, taču ne pilnībā tukši. Strādā, piemēram, sociālais pedagogs. Un man ir atsevišķas nianses, kas man ir varbūt ikdienā jāizdara, tās tikšanās ar vecākiem, jā, tās tikšanās ar bērniem. Streikam varbūt nepārāk labs laiks izvēlēts ir tādā ziņā, ka tuvojas devītām klasēm pārdzar eksāmeni. Tomēr viņš uzsver, ka streiku atbalsta, jo uztrauc zemais atalgojums un tas, ka trūkst jaunu kolēģu. Kopumā šajā skolā no apmēram 40 darbinieku lielā kolektīva nestreiko tikai 7 pedagogi. Viņi mācību stundas vada, tomēr praktiski tas nozīmē, ka skolēni šajās dienās ierodas vidēji uz 2 mācību stundām, vai arī diena ir brīva. Vakar tās bija 2 klases, kurām nebija stundu vispār. Šodien tās ir 4 klases, kurām nebūs stundas. Nu, kas būs rīt, redzēsim. Taču kad skolēni apgūst to, ko šajās dienās viņiem nav bijis iespējas apgūt? To jautājumu risinās, kad skolotāji atgriezīsies no streika, stāsta direktore. Par to, kam šajās dienās pieskatīt bērnus, arī Rēzeknē vecāki satraukumu nav pauduši. Es esmu dekrēta. Man vienalga vai bērns skola vai mājas. Tas man nekā neietekmē. Nu, ja ir draudzenam, kas saka problēmas, kur bērnus atstāt, jā, diemžēl, strādājušam ir tāda problēma. Ir vajadzīgs lielāks atalgojums pedagogam, jo nu, darbs arī atbildīgs. Parki un rotaļlaukumi šajās dienās ir pārpildīti. Streika dienās ģimenes izbauda siltos laikapstākļus. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.